Labvakar, skatītāji! Jūs skatāties kanālu RTV un šis ir raidījums ikdiena. Man ir liels prieks par foršo laiku aiz loga. Jā, ir nedaudz vējains, taču nākamajā nedēļā izrādās sola pat tādu lielāku karstumu. Nu, to es vēl neņemos prognozēt, tad jau redzēsim, taču es zinu, kas šodien būs raidījumā ikdiena. Pēdējo gadu klimatiskie apstākļi Eiropā radījuši labvēlīgus apstākļus egļu astoņzobu mizgraužu savairošanās uzliesmojumam daudzās Eiropas valstīs. Mākslinieks Juris Dimiters pēc vairāku mēnešu pavadīšanas klusumā atklājis savu mākslas darbu izstādi. Putniem šis ir aktīvākais ligzdošanas laiks. Ligzdas tiek vītas dažādās vietās, pažobelēs, malkas grēdās, bet mēs parādīsim kādu īpaši atjautīgu ligzdošanas ideju. Un Ventspils kultūras centrs ir pieņēmis lēmumu organizēt kultūras pasākumus pilsētas ielās. Iespējams, ka tie, kuru ikdiena nav saistīta ar mežiem un to kopšanu, nemaz nezina, kas tas tāds astoņzobu mizgrauzes ir. Un es arī esmu tajā skaitā. Bet lieta ir nopietna. Tā kā Latvijā meži ir mūsu lielā vērtība, tad šim nejaukajam kaitēklim speciālisti pievērš lielu uzmanību. Jo klimatiskie apstākļi mūsu platuma grādos tam kļuvuši pateicīgi. Lūk, Skrundā tikās mežziņi, lai uzzinātu aktuālāko informāciju par šo kaitēkli. Lai uzzinātu jaunākās aktualitātes par egļu astoņzobu mizgraužu savairošanās uzliesmojumu iemesliem un veidiem, kā ar tiem cīnīties, kā arī atkārtotu zināšanas par meža un vides aizsardzības pamata principiem, Dienvidkurzemes virsmežniecības nodaļas mežiņi tikās apmācībās Skrundas novadā. Lai praktiski darbotos meža vidē, mācības tiek rīkotas vienu vai divas reizes mēnesī. Tie temati ir ļoti atšķirīgi. Mēs skatāmies, kas tajā brīdī ir aktuāls. Tāpatās katru gadu vajag arī veikt mācības uguns apsardzības jautājumos, mācības vidas aizsardzības jautājumos, meža aizsardzības jautājumos, tīrā meža saimniecības jautājumos. Mūsu meža aizsardzības inženieris Oskars demonstrēs, kā speciālisti, kam ir tiesības izlikt šos slazdus izliek, kā izvērtēt vietas, kur izlikt viņus, kādā veidā, kā viņus pārbauda. Un tīri atkārtos zināšanas, kas pamatos mums viņas ir, bet kuras vajag atkārtot, lai varētu sekmīgi šo darbu veikt. Un tīpaši tāpēc, ka šis apdraudējums pēdējā laikā Latvijā ir diezgan aktuāls. Egļu astoņzobu mizgrauzes ir postošākais kaitēklis parastajai eglei. 2018. gada vasarā tā strauji savairojās Zviedrijas dienvidu daļā, bet pēdējo gadu laikā tas novērots arī Austrijā, Čehijā, Slovākijā, Polijā un citās Eiropas valstīs. Šim kaitēklim noteikti jāpievērš uzmanība. Īpaši jāņem vērā klimata izmaiņas, kā siltās ziemas un sausās vasaras, kas vabolē kalpo par signālu, lai uzbruktu meža audzēm. Ja kaitēklis ir maz, tad viņš praktiski dabīgā fonā viņš neko nenodarīs, noēdīs 1, 2, 3 eglis. Ja viņš savairojas, tad bojājums var būt vairāk uz tūkstošos hektāru. Ja tagad valdība ir pieņēmusi lēmumu, ka var arī viņi saņemt slazdus, bet ir vesela rinda nosacījumi, pie kas pirmais jāievēro, kad izcirtums ir ne vecāks par pagājušā gada decembri, tātad platība orientējoša kaut kur uz 0,8 hektāru, tātad kā elcietā. Ja ir mežā 2, 3 vai 4 sausi koki, tad nekādā gadījumā slazdus neizvietos. Šī vietā mēs varam redzēt, kad jau mizgrauzes ir atlidojis un veiksmīgi sācis iegrausties šī kokmateriālā. Protams, ja mēs viņu aizvedīsim laicīgi prom uz savas pārstrādes vietu, tad mēs arī aizvedam visu šo te dējumu un līdz to mēs samazinām ar mežā kukaiņu savairošanos. Saldus novada mežiņas viesturs Kveksis apmeklē apmācības, lai smelto zināšanas un gūtu jaunu informāciju. Saskarsme ar astoņzobu mizgrauzi jau ir visu laiku bijusi, tikai ir tāda aktīva posma un mazāk aktīva, un tagad kādu brīdi mums bijis nosacīts miers, un šobrīd jābūt gataviem atkal uz kādu uzliesmojumu. Jābūt gatavam, ka viņu var būt problēma. Šobrīd vēl pie mūsu pusē tas nav, bet Eiropā tā ir milzīga problēma. Gadījās būt Vācijā šoziem, tas bija šausmīgi, kas notiek. 90% egļi ir invadēts. Dienvidkurzemes virsmežniecības inženiera vides aizsardzības jautājumus Monika Jansone uzsver, ka bieži vien meža īpašnieki novārtā atstāja vides aizsardzības jautājumus, vairāk domājot par peļņas gūšanu no koksnes materiāliem, aizmirstot par meža platību ierīkošanu un kopšanu. Mēs esam kā valsts institūcija, mēs arī esam atbildīgi par to, ko mēs lasam noteikumos. Mums viņi tomēr ir plus mīnus vienādi jāsaprot. Mēs nevaram katrs interpretēt jautājumus, kā mums patīk, vai kā varbūt patīk arī izstrādātājiem. Var jau viņus arī saprast. Katram jau ir svarīgi, teiksim, strādāt tā, lai viņš pelna, lai viņš arī labi dzīvo, bet
viņš nedzīvos labi, ja viņš zaģēs to zarus, kuru pats sēž. Un tad mēs vienkārši šeit mācāmies saskatīt reāli visu ekosistēmu kopā, nevis tikai atsevišķus kokus un atsevišķu cirsmu. Tas viss ir kopā. Apmācībās piedalījās mežziņi no Kuldīgas, Rumbas, Saldus, Vaņodas, Aizputes un Liepājas. Šobrīd Valsts meža dienas sadarbībā ar mežzinātas ideju pētījumu un lietišķo izstrādiņu centru Silava aicina meža īpašniekus apsekot egļu audzes un konstatēt svaigi invadētās egļu audzes, lai Zemkopības ministrijai iesniegtu priekšlikumus par turpmāko rīcību. Anna Bilbāne, Matīs Lejas, Krundas televīzija. Valmieras muzeja izstāžu namā vērojama pirmā izstāde pēc ārkārtējās situācijas sākuma, un tas ir nedaudz sirreāli, ka atkal mēs varam aiziet uz izstādi. Un turpinot šo tēmu, šajā izstādē aplūkojami Jura Dimitera darbi, kurš zināms kā viens no ordinālākajiem sirreālisma stilistikā strādājošajiem autoriem. Bet tas man jau tā patīk, ka tā smuka tam gliemis. Viņam ir jārobi. Nekādu vajag. Juris Dimiters šo soliņu apgleznoja pirms 3 gadiem. Tagad apraugot mākslas darbu, viņš pamana, ka tas ir papildināts ar gliemeža zīmējumu. Bet īstais iemesls viņa klātbūtnē Valmierā ir jaunā izstāde netālu no šī soliņa. Šobrīd jau māksla ir tāda profesija, kas ir pakļauta tirgumu, un to jau var redzēt arī manos plakātos, ka es drusciņi ironizēju par to. Izstāde ir atklāta, un mākslinieks nevar sūdzēties par apmeklētāju trūkumu. Gleznošana vispār ir tāds intīmāks process, viņš ir ilgāks process. Plakātu mēs veidojam it kā ātrāk, jo plakāts ir reakcija uz savu laiku. Uz savu laiku notikumiem, uz savu laiku, teiksim, politiskiem notikumiem. Mākslinieks savos darbos izmanto izteiksmes līdzekļus kā paradoks, asprātība, humors, ironija un metafora. Ir daudz plakātu, kas rodās pēkšņi, bet ir tādi, kuri it kā dzimst un pārveidojās, un tās formas pārveidojās laika gaitā. Man ir kādreiz bijis tāds plakāts gulbis, kas tiek sagriezts des ripiņās. Ja? Tad viņam ir mainījušies gan foni, gan viņam ir bijis zils fons, gan balts fons, gan melns fons. Un katrs kaut ko ienes, kaut kādu citu dramatismu. Krīze radījusi slāpes pēc mākslas. Par to liecina gan apmeklētāju skaits kultūras pasākumos, gan arī Valmieras muzeja izstāžu un pasākumu nodaļas vadītājs Gunas Smednes sacītais. Tā ir dvēseles barība. Un cilvēki patreizajā laikā ir tik ļoti izslāpuši pēc tā, ka tas ir vajadzīgs. Un tāpēc mums ir prieks. Kristiāna Mellupe, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Nesen internetā redzēju kādu bildi, kur putni līgzdu uzvijuši pašā augšā uz automašīnas aizmugurējā riteņa. Tādēļ, ka saimnieks mašīnu COVID-19 laikā bija ļoti reti kustinājis. Arī maniem kolēģiem no Vidusdaugavas televīzijas ir stāsts par putniem, kuri par līgzdošanas vietu izvēlējušies maisiņu. Pirms dažām dienām jākapelietis Raimonds kopā ar saviem vecākiem devās uz Malkas šķūni, lai to sakārtotu. Liels bija ģimenes pārsteigums, atrodot putnu līgzdu ļoti neparastā vietā. Mēs kārtojām šķūni un atradām maisiņu, kurš bija pakārts šādu te parastu maisiņu pārtikas. Viņš bija pakārts te pat uz nagliņa šeit patās. Nu, mēs domājam pastīties, kas tur iekšā ir tāds. Un tad jau mamma atver pastās to maisiņu, sākumā tā nobijās. Skatāmies, mazi putniņi ir. Veseli 5 viņi tur. Tā kā maisiņš bija caurs, Raimonds nobijās, ka mazie varētu izkrist un nokļūt kāda kaķa nagos. Tādēļ ar visu līgzdu, kas maisā bija ievīta, viņš putnānus pārlika spainī, ko pakāra uz tās pašas naglas. Tomēr puiša sirdi māca uztraukums vai rīcība bijusi pareiza. Latvijas dabas muzeja ornitologs Dmitrijs Boiko, komentējot situāciju, uzsver, ka vispareizāk būtu bijis atstāt ligzdu ar putnēniem neaiztiktu sākotnējā vietā, maisiņā.
Ne pa velti bija tie mazumi, jo tie vecāki izdomāja tur būvēt ligzu, tad nu, tā kā no putna viedokļa ligzu tāda droša vieta. Spainis tomēr ir atverts un līdz ar to gan plēsēji tur var tikt klāt, nu, gan mazuļi ar laiku var izlidot un kaut kur pazust. Tā kā nu, šajā gadījumā es teiktu, tur varbūtība ir 50 uz 50. Ja vecāki sapratīs, ka tur ir mazuļi, tad ir liela varbūtība, ka tie mazuļi izdzīvos. Ja vecāki baidīsies, jo tā vide ir pamainīta, nu, un nepieņems un nebaros, tie mazuļi aizies kur. Ornitologs uzsver, ka vislielākā kļūda, ko pieļauj cilvēki atrodot mazu putnēnu, ir viņa pārvietošana vai pat aiznešana mājās. Jāatceras, ka visbiežāk mazulim viss ir kārtībā un vecāki pie viņa atlidos, lai pabarotu. Turpretī mainot putnēnu atrašanās vietu, viņš būs nolemts nāvei, ja vien cilvēks, kurš viņu paņēmis, neapņemas vairāku nedēļu garumā, mazuli ik pēc 10 minūtēm barot ar mušām un citiem kukaiņiem. Par laimi izskatās, ka Raimondam tas nebūs jādara. Gan filmēšanas brīdī, gan vairākas reizes pēc tam, šķūnī pie mazuļiem manīts viens no vecākiem ar barību knābī. Spriežot pēc pieaugušā putna izskata, spainī augošie lidoņi ir sarkanrīklīšu mazuļi. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzdaugavas televīzija. Noteikti, ka kaķim arī būtu grūti šādam maisiņam tikt klāt, un varu vēl droši teikt, ka ir arī kaķi, kas pat to nemēģinātu darīt, jo viņiem jau ir viss, ko vajag – siltums, guļvieta un neskaitāmas rokas, kas pabužina kažoku. Dodamies uz Daugavpili un, cik man zināms, uz vienīgo kaķu kafēnīcu Latvijā. Tas bija noteicošs brīdis vai nu tagad vai nekad tā par pašlaik vienīgās kaķu kafejnīcas Latvijā atklāšanu, kas notikusi burtiski divas dienas pirms valstī tika izsludināta ārkārtējā situācija, stāsta tās vadītāja Anita Ozoliņa. Kafejnīcas koncepcijas pamatā ir mājas sajūta, ko veido ne tikai pieskaņots interjers, bet arī tās iemītnieki pieci kaķi, kas arī uzņem viesus. Kaķu kafejnīcas ideja tika aizgūta no ārzemēm, kur tās darbojas Londonā, Milānā un citviet Eiropā. Nepilnos divos mēnešos kafejnīca ir kļuvusi par vienu no Daugavpils turisma objektiem, taču pati īpašniece savu nodarbošanos sauc par sirdslietu un sociālo biznesu. Daudz šeit nopelnīt nevar un droši vien tāpēc pasaulē ir maz šādu kafejnīcu, jo pirmkārt kaķi ir ļoti jāmīl, otrkārt tie jāuztur. Tā ir slodze, ik mēneša veterināra apkope, manikīrs un pedikīrs, ikdienas aprūpe. Tā kā mēs atbildām visām sanitārajām normām, mēs nolēmām atvērties un visu šo laiku pamazām attīstījāmies. Un jau drīz atvērsies arī virtuve. Mēs augam un tas ir fantastiski. Sākumā daudzi neticēja, ka tā ir kaķu kafejnīca. Nāca, skatījās un tagad daudzi no viņiem ir mūsu pastāvīgi viesi. Pirms kafejnīca kļuva par kaķu mājām, tie ir dzīvojuši uz ielas un patversmē. Lai arī tiem ļoti tīk cilvēku sabiedrība, nākot ciemos apmeklētājiem ir jāievēro virkne noteikumu. Tāpat kā citu valstu kaķu kafejnīcās zālē ar kaķiem darbojas bērnu vecuma ierobežojumi. Piemēram, ģimenēm ar maziem bērniem tiek piedāvāts izmantot zāli bez dzīvniekiem. Mums ir tāda kā neliela iepazīšanās tūra. Uz 5 minūtēm mēs ielaižam zālē mazos bērnus ar vecākiem, mēs pieskatām un viņi komunicē ar kaķiem. Parasti šī laika pietiek. Viss sākās no Žoras, viņš te ir galvenais, pats lielākais. Tas kopā ar savu draugu Boņu ir attēloti uz mūsu logotipa. Viņi abi bija pirmie, kas šeit parādījās. Mūsu kafejnīca Kotovski ir nosaukta par godu Žoram Kotovski. Ņemot kaķus no patversmes, mēs aicinām arī citus rīkoties līdzīgi, jo tieši rūpes un laba attieksme padarījusi tos par tādiem. Pagaidām kafejnīca darbojas tikai brīvdienās, savukārt aktīva saziņa ar viesiem norisinās sociālajos tīklos. Pēc visu ierobežojumu atcelšanas kafejnīcā plānots paplašināt nevien piedāvājumu klāstu, bet arī asteņu draudzīgo ģimeni. Svetlana Dudarena, Kandrīts Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Un raidījuma nobeigumā dodamies uz otru Latvijas pusi, uz Ventspili, kur iedzīvotājs iepriecinās ar kultūras pasākumiem pilsētas ielās. Es ticu, ka Ventspilnieki novērtēs šo, es pēc savas pieredzes saku, jo arī manā pagalmā tika organizēts koncerts, svētdienas pēcpusdienā izgājām mārā un bija patiešām forši. Bet te gan būšot niansi. Ventspilnieki nezinās, kur tieši tas koncerts notiks. Ventspils,
sestdienas rīts. Laikā, kad valsti aizliek pulcēšanās, jau trešo mēnesi kultūras darbinieki atrodas Dīkstāvē vai strādā attālināti. Ventspilī gan izskanēs viens koncerts, kur Zemes filharmonijas projekta atver logu, kur mūziķi devās pie klausītājiem, lai muzicētu pagalmos, bet vispār Ventspilniekiem koncertu pietrūkst. Un vai tā kultūra varētu vairāk iziet Ventspilī ielās, teiksim? Tā ir laba doma? Viennozīmīgi, ka jā, kultūra vienmēr ir laba doma, es domāju, cilvēkiem uzlabo garastāvokli. Prieku atnes. Laimons ir Ventspils kultūras centra ilgadējs darbinieks. Šajā darbietā aizvadījis jau vairāk kā 50 gadu. Sirmajam kungam ir 86 gadi, un viņš joprojām ir savā darba vietā. Vai mākslinieki nav tādi uztraukušies visapkārt, ka tagad tik ilgi Dīkstāve ir? Nu, Dīkstāve. Nu, dabiski uztraukušies, jo viņiem jau tas naudiņu maksā, zin. Bet, nu, mēs jau Ventspilnieki esam tomēr zināmā mērā privileģēti, jo tā vai citādāk mums, zin, tomēr nokārtoja to strādāšanu attālināti. Šobrīd zināms, ka kultūras centrs sagatavojas 4 pārsteidzošas nedēļas nogales, aizsākot pasākumu sēriju Ventspils skan. Lai nenotikt pulcēšanās, notikumu vieta iepriekš tiek turēt noslēpumā. Kaut kāds rezultāts arī ir tapis, un skaidrs, ka tie kolektīvi grib arī uzstāties. Un ir daļa, kas ir uzstājusies internetu vidē, bet, protams, ka tās cilvēcīgās klāt esmības sajūtas ir... Ar to nevar konkurēt, ne internets, ne kāda cita virtuālā vide. Pirmais pasākums Ventspils skan ciklā izskanēs šajā sestdienā. Kā pārsteigums no 2011. Līdz 2012. Ēku logos Ventspilsētā pēkšņi sākās Ventspils aktieru teātra lasījumi. Fināla aina beidzas ar temperamentīgu deju un dziesmu. Dejā kājas jāšvīkā pa grīdu. Kas nav tīrīta, sazin kad. Bet blaku sēkā skanē mūsdienu latviešu komponistu dziesmas Ventspils kultūras centra vokāla ansambļa Mundus izpildījumā. Ņemot vērā izsludināto ārkārtas situāciju un noteiktos ierobežojumus, šo pasākumu mērķis ir pārsteigt ventspilniekus, kuri sestdienas rītā būs devušies mierīgā pastaigā. Ir īstenībā tāds ļoti liels gandarījums, tā ka gribas dziedāt un dejot līdzi. Jo sen tas nav darīts un ilgi sēdējām, domājām, kādas tās formas varētu būt, lai visiem viss ir droši, bet es domāju, ka šodien bija brīnišķīgi. Lai novērst pulcēšanās iespējas arī turpmāk konkrētās norises vietas kultūra centra projektiem netiks izpaustas. Tikpat noslēpumaini tika aizvadīt vēl kādu mākslinieku tikšanās ar Ventspilniekiem. Ļoti iecienīta tradīcija Ventspilī ir lielā piekdienas vakara pastaiga, kas notiek 2 reizes gadā, vēlās vakara stundās, izbaudot bezmaksas koncertus dažādās pilsētas vietās. Šogad katrs, kurš bija izgājis individuālā vakara pastaigā, nejauši varēja sastapt ekskursiju vilcieniņu, uz kuru muzicēja Ventspils kultūra centra mākslinieki. Vai Ventspilī šogad notiks citi līdz šim ierastie pasākumi? Šobrīd īsti nav zināms. 100 000 mēs nepulcināsim, bet tieši tas, kā izdomāt, lai tas pasākums saglabātu to savu jēgu vai to savu mērķi, ar kuru viņš tiek veidots pilsētā, un iedot viņam citas formas, tas ir tas, kas man īstenībā šobrīd ir milzīgs izaicinājums un kas man ļoti, ļoti patīk. Šis laiks ir piespiedis nedaudz citādi paskatīties uz lietām, nedaudz radošāk pieiet vienai vai otrai lietai. Teiksim, ar citādu attieksmi mēs darbojamies arī savos sociālajos profilos. Un es domāju, ka tā ir mūsu nākotne, tādi kamertipa mazā formāta pasākuma. Šobrīd Ventspils kultūras centrā darbojas 56 amatieru mākslas kolektīvi. Valsts ārkārtējās situācijas apstākļos savus mēģinājumus bija pārtraukuši ap 1100 dalībnieku. Konta Pūrniec, Kristaps Andersons, Kurzemes televīzija. Raidījuma ikdienas stāsti šovakar ir galā, bet mēs ar jums tiekamies jau rīt, lai jums jauks vakars un veiksmīga darba diena rīt. Uz tikšanos!